Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās daudzviet arī nokrišņi, gan lietus, gan slapja sniega veidā, un braukšanas apstākļi šorīt valsts lielākajā daļā, gan Latgalē, gan Vidzemē, tāpat arī atsevišķa ceļa posmi valsts vidienē, un šobrīd jau daudzviet arī Kurzemē ir apgrūtinoši, uz autoceļiem veidojas apledojums, un daudzviet uz autoceļiem ir izveidojušās arī lielas peļķes, un zem peļķiem var būt arī bedres, tas jāņem vērā autovadītājiem. Par laikapstākļiem tātad debesis lielākoties ir apmākušās valsts rietumu un centrālajā daļā līst, un valsts austrumos lietum pievienojas arī sniegs, bet par brīdinājumu par stipro vētru, kas šodien ir gaidāma valsts lielākajā daļā. Tātad dzeltenās pakāpes brīdinājums daudzviet Vidzemē un arī Latgalē, atsevišķos posmos un atsevišķās vietās arī tātad Kurzemē. Vējš pastiprināsies brāzmās līdz 20-24 metriem sekundē, tur tātad dzeltenais brīdinājums. Bet Kurzemes rietumu piekrastē, tāpat arī Rīgas līča piekrastē, un šorīt daudzviet arī valsts vidienē un Zemgalē, tāpat arī Vidzemes piekrastē, palielināts brīdinājums līdz oranžai pakāpei, un tur vējš šodien pēcpusdienā var sasniegt 28-32 metrus sekundē. Šāds vējš var laust kokus, atsevišķus kokus zarus, tāpat arī bojāt konstrukcijas un nest priekšmetus. Ja vien ir iespējams, tad visi priekšmeti būtu jānovieto drošā vietā, ja kaut kas atrodas uz balkona vai ienest iekšā, vai tomēr paskatīties un parūpēties, lai vējš to nevar aiznest pa gaisu. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā ne tikai brāzmains vējš, bet arī nokrišņi ir gaidāmi. Valsts lielākajā daļā un dienas pirmajā pusē tie būs galvenokārt lietus veidā, bet dienas gaitā lietum pievienosies arī sniegs, daudz vietas sniks, kā arī putinās. Un putināšanas laikā redzamība pasliktināsies vietām līdz 200 metriem. Līdz ar to uz autoceļiem veidosies aplidojums un braukšana būs apgrūtinoša. Dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 2, plus 3, Kurzemes vidienē līdz plus 1 grādam, valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 2 grādiem. Bet vakarpusē vējš pierims, debesis skaidrosies un kļūs krietni vien augstāks, un gaisa temperatūra pazemināsies jau 0 mīnus 1 vietām līdz mīnus 5 grādiem. Un atkal uz autoceļiem veidosies aplidojums. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd smidzina. Dienā putinās, ir gaidāms arī brāzmains vējš, un stiprākās vēja brāzmas tiek prognozētas tieši dienas vidū līdz 29-32 metriem sekundē. Bet dienas otrajā pusē Rīgā jau debesis pakāpeniski skaidrosies, arī brāzmainais vējš pierims un kļūs krietni vien augst.